Gada balvu dzejā šodien saņem Uldis Bērziņš, Idilles. Mans vecais pēc insulta šobrīd ir netransportējams, tāpēc ierasties nevarēju, bet viņš ir pilns sajēgas un es viņam pastāstīju, ka tāda lieta notiks. Viņš teica, man nedos. Es saku, kāpēc? Nu, man jau pagājuši gadu iedod. Es saku, nu, bet nu, tas jau nekas, varbūt kaut ko piesastrādāju vēl, tad varbūt iedos tomēr citā nominācijā. Nu, tad viņš teica, labi, brauc. Jā, es viņam jautāju, kas lai atbrauc, viņš teica, tu, labi, tad es nolēmu, ka jāatbrauc, un neskatoties uz sastrāgumiem šauļos, mēs tieši paguvām uz šo nomināciju, ļoti veiksmīgi. Un es jautāju, ko viņš grib tā kā nodot. Viņš teica, visiem cieņu un mīlestību. Ņemiet par labu.